Alleluja. To vám drēbju vīlē. Mēs gribam pieskaties, kungs, lai mēs būtu dziedināti. Kungs, lai mēs līdzinātu ar sevi. Kungs, lai mūsu paliktu mazāk, bet tevis vairāk mūsos. Mēs tev pateicamies, kungs, ka šie brīnišķīgie rīti, kad mēs varam sastapt tev. Mēs tev pateicamies, mēs tev slavējam, mēs tev slavējam, mēs tev pielūdzam, kungs, mēs tev slavējam šodien. Mēs tev pielūdzam, tu slavas ķēniņi. Mēs tev pielūdzam, mēs tev pielūdzam. Paldies tev, kungs, ka tu esi miris par mums. Paldies tev, kungs, par šo krusta nāvi. Paldies tev, kungs, par katru brūci. Paldies tev, kungs, par katru asins pilienu. Paldies tev, kungs, ka tu sevi upurēji mūsu dēļ. Kungs, un mums patiešām nesaprast, ko tas tev maksāja. Mums nekad nav saprotams, cik maksā tas cilvēks, tas mums piedod. Mēs to nesaprotam. O, mans kungs, mēs tev pateicamies. Mēs tev pateicamies, Dievs, ka tu mūs maini mūsu dzīvē. Mēs tev pateicamies, kungs, ka tu mūs esi devis savu garu. Un mēs tev lūdzam, Jēzus svētā svētais, kas piepildi šo vietu. Piepildi mūs šodien kā tukšus traukus. Kungs, lai mēs paceramies no taviem avotiem. Kungs, lai mēs mainamies, lai mēs esam šai zemē par gaismu. Lai mēs esam, kungs, līdzīgi tev. Kungs, ka mēs spējam piedot, ka mēs spējam iet pāri daudzām lietām. Kungs, ka mēs spējam dzīvot citu labā. Kungs, mēs tev pateicamies. Mēs tev pateicamies, ka tavs gars mūs atbrīvo no bailēm. Tavs gars mūs atbrīvo no bailēm un ved uz priekšu un ved uz augšu. Mēs tev pateicamies, o svētais gars, un piepildi šodien to šo vietu. Piepildi šo vietu katru bērnu, katru pieaugušu, katru jaunu vai vecu. Jēzus vārdā piepildi mūs šodien. Mums ir vajadzīgs tavs tuvums. Vai mans sies, mums ir vajadzīgs tavs tuvums. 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 Nevis no cilvēkiem mēs varam to saņemt. Dievs, bet no tevis. Kungs, no tevis. Mēs tev pateicamies, mēs tev slavējam. Mēs tev pateicamies. Halleluja. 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 Pasaki savam blakus stāvošam. Labi, ka tu šorīt esi šeit. Labi, ka tu šorīt esi šeit. Labi, ka tu uzcēlies. Labi, ka tu atved sevi šeit. Un visi, kas stāv aizmugurē, nāk uz priekšu. Nevajag saukt, tur būs vēsāk un te būs siltāk. Nākat šur. Nākat visi tuvāk. Nākat tuvāk, nākat tuvāk. Un te ir tik daudz jaunieši. Urā! Man patīk, ka te ir daudz jaunieši. Slavu Dievam, nākat šurp. Un tie, kas ir vecāki, tie ir vienalga ir jaunieši. Jo garām mēs topam ar vien jaunāk, vien skaistāk. Vai ne? No sākuma mēs bijām jauni un skaisti, un tagad tikai skaisti, ko? Bet mēs gribam būt arī jauni. Nākam tuvāk, nākam sēžamies tuvāk. Halleluja. Es meklēju tagad Kati. Kati kaut kur ir? Kati, tu varētu... Halleluja. Mēs, kungs, tev pateicamies par Dieva dāvanām. Par Dieva dāvanām. Jēzus saka, ja jūs saprastu Dieva dāvans, ja jūs saprastu Dieva dāvans un to, ko es jums saku, tad jums nekad neslāptu. Dieva dāvans ir bērni. Dieva dāvans ir bērni. Tas ir ļoti nopietni. Tu joprojām esi pat vec būdams, tu esi bērns Dievam. Un tu esi bērns savai mātei, un tev ir bērni, un taviem bērniem jau arī ir bērni, kā man. Un lai tas nekad nebeidzas, lai viņi to par vien vairāk. Un katrs bērns atnes sev līdzi, ko? Svētību. Ja tu zini šos likumus, tad tu būsi gudrs. Tad tu būsi gudrs. Es šodien gribu runāt par to, ka Dievs meklē tos, kas pielūdz upurējot. Un te vēl var pielikt punktu un teikt, sieviete. Un mēs parunāsim par sievieti. Un visi vīrieši domā, jāiet mājās. Nē, jūs paklausaties par mums, par sievietēm kaut ko. Es kaut ko sameklēju, ka man kāds cilvēks atsūtīja apsveicot. Un es arī gribu visus sievietes apsveikt ar to, ko tūliņ Kati sameklēs. Bet pirms Kati sameklēs, lai mēs varētu šodien tā
labāk saprast par tiem upuriem, jo šodien ir upurēšanas svētdiena, kas seko līdz tām upēm, ko mēs, kas mums jaunā paudze ir tā kā, nu, iezīmētas apkārt Dieva namām, bez kurām cilvēks tā kā nevar dzīvot, un tāpēc mēs katru pirmo svētdienu runājam par ģimeni, tas nozīmē ne tikai manu ģimeni, jo tu dzīvo divās ģimenēs vismaz. Nu, vairākās pat, ja, par cik tev ir vecāki un tam līdzīgi, bet ir dievišķā ģimene, šī garīgā ģimene un miesīgā ģimene. Un tās ir savstarpēji jāsaliek kopā un par to vajadzētu runāt, jo vien bez otras, nu, viņa nepieaug un nevairojas. Un otra lieta ir, otra svētdiena mums ir kā šodien, mums ir upurēšanas svētdiena. Es negribētu teikt finansu, es gribētu teikt upuru svētdienu. Jo upuris ir ne tikai finanses, un dažkārt tās finanses ir mazākais, ko tu var iedot. Daudzkārt bieži vien tavs laiks, tava griba laust savas kaut kādas pozīcijas, tas ir daudz lielāks upuris priekš Dieva, nekā, teiksim, atdot tur kaut kādu summu. Ja? Un trešā svētdiena, mums nākošā svētdiena būs brīnuma svētdiena. Tas nozīmē, ka mēs runāsim par to, ka Dievs ir brīnumains, brīnišķīgs un Un viņš dara brīnums, un viņš patiešām mēs piedzīvojam šos brīnumus šeit savā vidū, bet mēs reizēm tā pierodam. Pirmie brīnumus patiešām ir šausmīgi tādi, oh, ar man kaut kas. Mūsu dzīve ikdienā, ja? Ka mēs aizmirstam vispār, ka tas ir brīnums, ja? Es vienu cilvēku, nu, vienu kristieti satiku no citas draudzes, un viņš ir kalpotājs, Un viņš saka, viņam ir astma, man pat, nu es viņu gribēju tā kā paaicināt uz šeienu, man teica, nu, domā, bija doma, ka varētu varbūt palikt šeit pa nakti, un viņš saka, man zvana viņa draugs un saka, zinat, bet jūs noteikti kaut kā tādu sausāku telpu viņam ierādat, jo vienu reizi, viņš saka, mēs bijām kalpot, un viņam tādā drūmā, mitrā telpā bija jāgūt, jo šis cilvēks, nu, viņš nu, tā astma sāka, nu, darboties, ja, un viņš gandrīz nosmaka tur, ja. Nu, un es saku, nē, mēs kalpotājs neliekam pagrabos. Zinat, kā ir par tiem pagrabiem, ko saka? Kuriem ir dēli? Pats ir tas sievietes, kuriem ir dēli? Nu, redziet, mēs esam vīrmāts. Nu, saprotiet, jā. Un par vīrmātam ir tāds teiciens, tāds joks. Es domāju, ka joks. Es ceru, ka joks. Ka vīrmātes ļoti mīlot, turot kā rozes. Un tas nozīmē, pagrabā un līdz kaklam ūdenī, lai ilgāk dzīvo, lai ilgāk saglabājās skaista, ja? Nu, tas tāds teiciens, bet es domāju, ka tas tikai teiciens, un viss ir atkarīgs no cilvēkiem, un cilvēku gribas kopt un veidot attiecības, pareizi. Tad brīnumi, un jā, un šis cilvēks, bet tad ar astmas, es nepabeidzu, un es domāju, Mūsu draudzē tas vairs nav nekāds šausmīgs brīnums, ka cilvēks no astmas to brīvs, bet kaut kur tas ir neizdziedināms vēl. Pati draudzē. Tāpēc viss ir attieksme no tā, kāda tev ir attieksme pret Dievu vārdu, cik tu pieskaries šim Dieva upurim, cik tu pieskaries šai drēbju vīlei. Un es ļoti gribētu, lai mūsu slavētāji atkal paceļ šo dziesmu pretējais krasts. Un paldies Edgaram par brīnišķīgo slavēšanu pagājušu trešdienu. Malacis, es jau tev rakstīju izziņu, malacis. Slavu Dievam, lai Dievs tev izmanto. Un lai tavu dāvana dod citiem to, ko varbūt tu nekad kā cilvēks nespēj dot, tavu dāvanu to spēj dot. Un ja tu viņu piekop un atļauj saņemt kādam to. Tātad par sievietēm arī nedaudz gribu parunāt, bet par ceturto upi, ko es vēl nepiemu, tā ir evanģelizācijas upi. Tad mēs esam ģimenēs, mēs esam upuros, mēs esam brīnumos, un mums obligāti ir jāievandzēt citi cilvēki, tāpēc, ka mēs esam saņēmuši. Es kaut kur varbūt nedaudz šodien pieskaršos pa bišķiem kaut kam no visa šī, ko es teicu, bet principā pa vidu es gribētu nolikt visai tai upurēšanai, un tam, kad Dievs meklē šos te pielūdzēs, kas upurē, vīrieši arī upurē. Par tiem citā reizē mēs runāsim. Arī kaut kā atsevišķāk. Mēs visi upurējam. Bet es gribētu parunāt par sievietes būtību, tāpēc, ka vakar bija kas? Nu, vispār neviens jūs neapsveic vakar sievietes. Ko vakar? Apsveic kāds? Starptautiskajā sieviešu dienā. Tie nav cits, ka tie ir Krievas svētku stulbums. Tā ir starptautiskā sieviešu diena. Vienkārši pagodināt sievieti, tāpēc, ka viņa sievieti, kāpēc viņa būtu jāpagodina?
Nu, tāpēc, ka viņa ir sieviete. Tāpēc, ka viņa bieži vien paliek otrā plānā, jo viņa ir radīta saskaņā pirmā mūzes grāmata. Kurš lasīs pirmā mūzes grāmatu? Jāsāk lasīt, un es lasīšu. Pirmā mūzes grāmata, otrā nodaļa. Sievietes atceramies, kur pa mums rakstīts. Vīrieši par vīriešiem arī tur ir daudz. Ja nebūtu bijis vīrietis, nebūtu mēs. Cienam vīrieši. Jā? Sievietēm reizēm liekas, ka mēs varam viņus ļoti grozīt. Bet, nu, tātad, te ir rakstīts. 18. nodaļa. Nu, es tur visu nelasīšu, kā tur viss tur notika, kā viss tika radīts. 18. pāns, 2. nodaļa. Un Dievs tas kungs sacīja, nav labi cilvēkam būt vienam. Es tam radīšu palīgu, kas atbilstu viņam. Un tālāk tiek runa iet par visādiem dzīvniekiem. Un tie neviens neatbilda cilvēkam. Viņš arī neatbildēja un neatbilst. Arī tā pa īstam. Viņš var iepriecēt cilvēku, viņš var pabarot cilvēku šis dzīvnieks. Mēs viņu varam rūpēties par šo dzīvnieku. Reizēm daudzi cilvēki vispār bērnu vietā suņus tur un kaķus. Tas arī briesmīgi. Bet, nu, nu vispār labi, labāk kaķīt turēt, nekā visu laiku ar rūgumu podām staigāt. Nu, un te tālāk ir teikts 23. Tad tur, ne, vēl ātrāk. Un tad viņš tur nosauca visādus dzīvniekus, visi bija tur visādi dzīvnieki, un viņš neatada palīgu, jo Dievs teica, ka radīs palīgu. Un viņam nav palīgu, kas viņam atbilstu, 20. pantā teikts. Un 21. viņš tālāk ir teicis, un Dievs tas kungs lika cietam miegam nākt pār cilvēku, un tas aizmiga. Un viņš izņēma vienu no viņa ribām, aizpildīdams vietu ar miesu. Dažkārt meitenēm liekas, ko tie vīrieši guļ, ko tie puiši guļ, bet viņi neredz, cik es skaista. Un meitenes grozās gar spoguli, un tur varbūt man te pa daudz, un te pa maz, un deguns pa garu, un aus tur šī tādas. Un zinat, meitenes, es jums te, es jau esmu stāstījusi kādreiz, bet varbūt te tāds, kas nav dzirdējuši. Mums te bija pārmanis ar tādām jaunākām meitenēm, mēs te tādas vecākas meitenes ar jaunākām parunājām. Un mums ir dzīves pieredze, sirmus matus vienmēr vajag cienīt. Eduards šodien interesantu lietu pateica. Jūs nebija lūkšanas laikā jāsmies, vai jūs neklausāties vispār lūkšanas? Viņš šodien interesantu lietu tādu smieklīgu pateica. Par matu krāsu. Pateic, jā? Bez Dievas ziņas, tā kā mētenis neiet krāsot matus. Viņš teica, ka nevar bez Dievas ziņas ne krāsu mainīt. Bet mēs mainām bieži. Jā? Nu, tas tā. Bet ko es runāju tagad? Es gāju par matu krāsu. Vecās mētenis ar jaunām pieredze padalījās. Un tas ir deri. Un viņas uztraucās, es tur šitādu, man tur tas, un es šitādu es esmu. Un ko tu stāpies spogu, tu dusmojies uz Dievu faktiski. Tu pat vecāk nav vainīgi, tu tur neesi vainīgi, nu tu esi tāda, kā tu esi. Nu tu vari drosciņi sev uzsmukināt, tas ir vēlams. Bet te nav jābūt kā citai. Un kāpēc? Dzīves īstenība, nu mazīt, kā es nebiju domājuši šo stāstīt, bet kaut kā laikam man tas jāpasaka. Te ir kāds atnācis, kam to laikam vajag dzirdēt. Man savā dzīvē ļoti bija jāuztraucās arī par savu augumu, par savām sevišķi kājām es uztraucos. Tas bija šausms. Un es tur visādas, ko tik es tur neizdomāju, un es pārdzīvoju un raudēju. Nu kā viss mētenis? Un kā nu, nav citādāk, tā nav citādāk. Un beigās es savā dzīvē sastopu vīru. Un es ņem beigās, nu pēc kaut kāda laika, zinat kā, Prasmā, kāpēc tad tu man iemīlēji? Kāpēc tad tu man ieraudzīji? Kas tad tev piesaistīja? Zini, kā tu tagad, nu, jo tu domā, ka tu, nu, es kaut kā kaut ko izdarīju. Viņš tā, ka es paskatījos un man iepatikās tavs kājas. Es domāju, ārprāts. Nu, gan viņš melo, točno melo. Nu, kā var tas kaut kas tāds, ko es visu dzīvi pārdzīvoju? Saprot, izrādās, ka tas ir kādām vīrietim kaut kas īpašas zīme, ka tu esi viņam domāt. Saprot? Tu pat saprast to nevar. Es neteikšu, kura dāma, bet viena dāma, arī viena vecāka meita no šīs draudzes, stāstīja savu pieredzi. Viņa bija visu mūžu pārdzīvojusi, ka viņai ausis nav tā šitā, bet bišķi tā. Visu mūžu. Viņa no bērnības, jo mamma sēja astis un tās ausis tā kā lokātāri. Un viņa pārdzīvoja, viņa visiem uz visiem, tikai uz ausīm vien skatījās. Viņa domāja, ārpazēj tām ausīm neviens vīrietis ar mani nekad neprecēsies. Un paiet gadi, viņa prasa vīram, kurš ļoti viņu mīl. Vīrs, kāpēc tu man iemīlēji? Nu, kas tev manī tā iepatikās? Man tevī ļoti tavs acis patika, bet kas tev manī?
man tavas austiņas. Un domāju, tu gāzīši viņam. Un tu nevar saprast, ja, ka šitādas pieredzes tu savāc kopā. Tu saprat, vienkārši nedusmojies ne uz Dievu, ne uz sevi. Tu esi brīnišķīgi. Tu esi brīnišķīgi, tu esi radīti. Tikai vienīgais, kas ir? Tev ir jāatrod tas vīrietis. Tev jāļauj Dievam pievest klāt pie tā vīrieša, no kura rības tu esi veidot. Un tas ir ļoti svarīgi. Te tālāk ir teikts vēl, ka tālāk, ja? Tad cilvēks sacīja, šī, nu, ka viņš tur radīja to, nu, tā, paņēma no rības un aizpildīja to ar miesu to vietu un radīja sievieti viņa. Un viņš saka, ko? Tad cilvēks sacīja, šī tiešām ir kauls no mana kaula un miesa no manas miesas. Un viņa sauksies par sievu. Es gribu, lai to ievēro. Nevis sievieti. Viņš neradīja šai brīdī sievieti. Viņš radīja sievu. Un vīrietis tajā brīdī varbūt pat bija aizmidzis. Citi gan saka, ka vīrieši joprojām nav atmodušies. No tās reizes vēl guļ vēl. Jā, vēl nav pamodināts. Sieva uztaisīja, bet nepamodināja īsti. Tad kauls no šī ir tiešām kauls no mana kaula un miesa no manas miesas. Un viņa sauksies par sievu, jo tā ir no vīra ņemta. Tādēļ vīrs atstās tēvu un māti un pieķersies savai sievai un tie kļūst par vienu miesu. Un te es gribu palikt punktu, jo ļoti daudzi tulko šo te vietu, kad vīrs atstāja tēvu un māti, vispār atstāja. Un tagad savienojas tikai ar to sievu un sievu ar vīru, un tas ir pats labākais variants. Es negribētu tām abiem, kas šeit šodien ir šeit, runāt šo te vienveidīgo versiju. Kad tu lasi kaut ko sevišķi dievvārdu, analizē, kas tur ir rakstīts, nelasi pavirši un neizlasi tikai to, ko tev gribās izlasīt. Tur iet runa par miesu un tikai par miesu. Jā, viņa kļūs viena miesa. Kāpēc viņš atstās tēvu un māti? Jo pirms tam cilvēks bija saistīts miesīgi. Un viņš bija kauls no tā kaula un miesa, ko arī teikt, ko var sieviete teikt par savu bērnu. Un Bībele ir tāds vietas, kur ir šie paši vārdi minēt. Šis bērns ir no, kauls no mana kaula un miesa un no manas miesas. Ir laiks, kad māte to saka un tēvs par savu bērnu. Es kādreiz teicu, tu esi kauls no mana kaula un miesa un no manas miesas. Un es varu ļoti spēcīgi iestāties par šo cilvēku. Pēc tam, kad viņš satiek jau sievieti, kura veidot no viņa miesas, tad, lūk, šīs te saiknes, tur ir savas lietas, ko tās lietas, šīs ģimenes, kā šīs te, viņš pāriet, jo šis vīrietis, viņš pats kļūst par ģimenes tēvu. Tādā veidā viņš atstāja mātu un tēvu, un viņš kļūst pats par tēvu. Viņš nevar būt, nu, tur ir savas lietas, kā viņš to atstāja. Bet tas nenozīmē, ka viņa burtiski atstāja to, ja? Jo tajā pašā laikā, kā tu cienīsi tēvu un māti, lai tev labi klātos? Saliec kopā daudzus dievvārdus. Tad tu sapratīsi, kā tu vari būt svētīts. Jo bieži vien šī māte vai tēvs, viņi tev pateiks priekšā to kaut ko, lai tu atkal nekristu, negāstos un savā dzīvē 10 reizes neuzsist punus. Ja? Jautājums kādā veidā? Ko tas nozīmē? Te iet runa par miesu. Viņi kļūp par vienu miesu. Bet es tev gribu teikt, ka vēl cilvēks ir trīs vienīgs, un vēl ir miesa, tad ir miesa, gars un dvēsele. Dvēsele, tāpat tās kā dvēseles glābšana, notiek procesā, un mēs to glābjam visu mūžu kādā veidā, mācoties Dievu vārdu un ieņemot sevi un dzīvojot to. Un tas pats ir, tada, un gars mūs var vienot. Ja tu esi, ja tev vīrs un sieva, tu esi vienā miesā, vienā garā, Un dvēseli tev kopīgi ir, tad tev būs kopīgi lēmumi ar šo cilvēku, tev būs kopīgs redzējums. Nevis viens uz otru skatoties, bet kopīgi lēmumi par kaut ko. Tā ir dvēseli. Dvēseles galvenā sastāvdaļa ir prāts, kas pieņem lēmumus. Lēmumu pieņemšanas vieta, kura rada darbību. Un tā cilvēks virzās. Un ja tev būs pilnīgi citi uzskati, tu nevarēsi vienot pieņemt lēmumus. Būs ļoti traki. Un tāpat tās, teikt, tāpēc ir jāiepazīst šīs te abas puses jums. Varbūt tāpēc, ka jaunieši es kaut kur aizgāju ne tur vispār. Gribu vairāk par sievieti runāt, ko es aizgāju par šādām tur attiecībām. Ja? Tas būs cits. Es vispār gribētu labprāt par šādām lietām veselu konferenci jauniešiem uzrīkot, kur mēs padalītos ar pieredzi kaut kādu. Ja?
Mēs esam daudz krituši un gāzušies, bet ir arī labas lietas mūsu dzīvē. Bijuši mēs esam, abām lietām varam padalīties. Bet tad sieviete. Sieviete radīta par palīgu, es pie tā gribu pieturēties. A, kas ir palīgs? Kas ir palīgs? Ko, kas ir palīgs tāds? Nu, pasauc, izdara, atnes. Jautājums, kā tu to uzņem? Kas bija Jēzus priekš Dieva? Viņš arī bija tāds kā palīgs. Ko viņš darīja? Viņš saka, es neko nedaru bez tēva ziņas. Neko. Mana maize ir darīt tēva prātu, viņš saka. Viņš uzņēma šo palīga lomu kā ķēniņa dēls. Ka viņš ir līdzvērtīgs ķēniņam, savam tēvam. Viņš ir vienots ar tēvu šajā ziņā. Jautājums tāpat ir par sievieti. Kā mēs uzņemam to? Mēs esam palīdzes. Tu vari to uzņemt kā brīnišķīgu ziņu, jo tu esi palīdze savam vīram. Un es tev gribu teikt, šajā vietā, dievkalpojuma laikā, kā dieva kalps, ka vispirmām kārtam šim tavam vīrietim, tavam vīram vajag dievu un kalpošanu. Ja viņš nebūs kalpošanā, man visi vīri piekritīs, tad, kad sievas nebūs klāt. Ka viņiem ar sievām vien nepietiek. Sieviete reizēm gribētu būt tieši kā Ieva, lai vīrs atstāja Dievu, lai vīrs atstāja kaut kādas hobijas, lai vīrs atstāja vēl kaut ko. Ja nebūs Dieva, ja Dievs nebūs vīra hobijas, tici man, mīļā meitene, tavām vīram būs citi hobiji. Un tie aizvadīs tavu vīru daudz tālāk, nekā tu domā. Man viens vīrietis māja galvu. Kad viņš piekrīt, ne? Tātad. Hobija ir kaut kas vīrietis tā ir veidots, jo kāpēc? Mēs dzirdējām, viņa galvenais saskarsmes otra puse bija kas? Dievs, ne sieviete. Bet sievietē vajadzēja būt kopā ar viņu, jo viņa ir palīdz. A, viņa aizgāja projām ar citiem parunāt. Un beigās, protams, ka vīrietis, viņš uzticējās tam, ko Dievs viņam ir devis. Un kopš tā laika, man liekas, kad šī uzticēšanās moments ir izjūcis, pajūcis, vīrietis nevienmēr uzticās sievietē tagad. Ja jūs būsiet kopīgi vienā garā, vienā miesā, būs vieni mērķi, būs līdzīgi lēmumi, jūs būsiet ļoti cieši kopā. Un Dievs jūs viegli varēs vadīt. Bet sievietē vajadzētu šo te lomu uzņemties kā godu. Nu, tā, nevis, es esmu vienmēr izmantota. Es vienmēr visiem, man visu tur visas zeķes jāsavāc, visas bikses jāsavāc. Nu, tagad labi, ka nav jāmazgā sievām vairāk ar rokām vīriem zeķes. Es jums pateikšu, tas nav patīkams variants. Sevišķi darba zeķes. Es jums sāku, tas šausmīgi bija. Un tad bija ļoti daudz mīlestības vajadzēja, lai to darīt. Es jums pateikšu godīgi. Arī bērnus mēs iemīlējam kādreiz, jo nebija pamperu. Mēs vairāk viņus iemīlējam, man liekas, nekā šīs meitenes, kas vienkārši novāk pamperu. Tad vēl, vai vīrs atnāc, no, es nevaru pamperu novilkt, un vīrs skien pamperu vilkt. Es reizēm to skatos, un es domāju, pienāks brīdis, kad sievs teiks, vai vīrs teiks, es nevaru noņemt to eļu, eļas sūknīt, nevaru mašīnu noņemt. Sievi atnāc noņemt eļas sūknīt mašīnai. Zinat, es neko negribu zināt par mašīnas sūknīšiem, tad lai nu, atļauj vīram nezināt par pamperiem. Vismaz. Kādreiz mēs viņus mazgājām, ko tik nedarījām. Un bija jātiek galvā viss kaut ko, ja? Tas nav tik traki, kā mēs iztaisamies. Katram ir sava vieta, bet uzņem to vietu. Mēs citam upurējamies. Kas ir mīlestība? Tā ir upurēšanās. Kāpēc sieviete reizēm jūtās, kā lielāks upurs nekā vīrietis? Kāpēc? Bet mēs principā nezinām, cik otrs maksā par piedošanu. Tas ir tieši, ko mēs dziedājām par Kristu un krustu. Mēs nezinām, cik tas viņam maksāja. Un tu arī nezini, cik maksā cilvēkam tev piedot. Jo nevienmēr ir sevišķi, kad tikko satiekās sev, viņi nepazīst viens otru. Un es varu pateikt, tu būs 5 gadu laulībā, tu vēl nebūs iepazīnis viens otru līdz galam. Būs vietiņas, kas būs tikai tavas. Un tu nebūs atklājis to otram. Otrs tev nepazīst līdz galam. Tas ir viss mūši paiet iepazīstot otru. Bet šis te moments, kad tu esi upuris, ja? Mēs sakām, ka Jēzus nebija cilvēkam līdzīgs. Viņš bija šausmīgs tajā krustā. Ja viņš uzņēmās, viņš upurēja sevi priekš visiem. Bet mēs šodien pieskaroties viņa drēbju vīlei, varam saņemt dziedināšanu. Un ja kāds sevi upurē, tas atnes kādam dzīvību. Dažādos veidos. Bet tā ir vienkārši piedošana. Nevis, ka tu nedēļ divas staigā ar vīru un nerunā vai sievu. Bet ka tu kā pāri kaut kam. Ja? Visvienkāršākais, protams, ir, ja abi to saprot, abi saskatās,
paņemais rokas, saka, sieva vai vīrs, iesim lūgt Dievu. Un tad, kad tu lūgs par otru Dievu, tu redzēsi, ka tev būs daudz vieglāk piedot. Ja to viņi vispār nerunā, tu arī ar Dievu nerunās par viņu. Tu teiksi, tu redzi Dievs, kāds viņš ir, tu redzi Dievs, kāds viņš ir. Dievs saka, redzu, tieši no tā kā auto esi izveidot vai izveidots. Vienādi esat. Jāpiedod, ja? Un šis piedošanas moments, tas ir šis upurs. Un tāpēc gribu teikt, kad Dievs meklē, es vēlāk lasīšu 4. Jāņa evenģēļa 4. Nodaļa, kur ir runāts, kur viņš runā ar sievieti pie akas. Un tur ir tas moments, kad viņš tā kā, Dievs meklē pielūdzējuši tādus, kas pielūdz garā un patiesībā. Kādus? Un tādi, kas upurē sevi. Viņš runā ar sievieti. Kāpēc sieviete, kāpēc mēs sakam, nu, Dieva vārdā vairāk uzsvers vīriešiem un tam līdzīgi. Es gribu teikt, par cik sievietes ir palīdzes lomā. Viņas nevienmēr ir redzamas uzreiz, tā, nu. Principā arī man šeit droši vien nebūtu jāstāv, šeit droši vien būtu bijis jāveido draudzi kādam vīrietim. Bet tā kā vīrieši guļ joprojām daudzi kaut kur, tad Inese staigā ar krustu kaklā un ņemās ar daudzas lietām. Jo daudziem vīriešiem negrib uzņemties šīs garīgās lietas kaut kādas. Ja? Un tad palīgs izdara to, ko priekšnieks nedara. Parasti saka tā, ja tu esi gudrs priekšnieks, paņem labu sekretāru, kārtīgu sekretāru, kādu. Nevis jaunu un skaistu, ar ko tīksmināties, bet tāda, kura akurāti dara savu darbu. Tāpēc, kad tad tu varēsi būt brīvāks, viņa ļoti, vai, nu, vai sekretārs, viņš ļoti labi izdarīs to darbu, vai palīgs. Ja viņš ir labs un gudrs, un tu nebaidies, ka viņš būs tikai gudrāks par tevi, viņš ļoti labi izdarīs tavas lietas. Bet, kas saņēmis tos augļus, kas saņēmis uzslavus? Priekšnieks. Tev tā nav bijis? Kad tu visu ļoti labi izdari, beigās priekšnieku paslavē. Ko? Ja tu esi komandā. Kurš beigās? Komanda uzvar. Kurš saņem to medaļu? Kuru savus priekšā? Kuru sumina? Komandas kapteini, pareizi. Nu, lūk, tu esi, bet šis komandas kapteins, bet šīs labās komandas nevar. Viņš nevar izdarīt lietas, ja? Un tāpēc, ja tu dzirdi, kādreiz, man tieksim, ļoti ir patīkami dzirdēt, ka, tieksim, mūsu vecākais mācītājs Aleksejs, ka viņš sumina savu sievu, un sieva sumina publiski viņu. Tāpēc, ka kopā tikai viņi ir kaut kas. Un viņš saka, es bez šīs sievas nekad nebūtu tas, kas šodien esmu, ja? Un šīs te palīga, šīs te upura loma tā ir, ja? Ka mēs atdodam sevi. Sievietei ir dabiska tāda iekšā ielikts kaut kas tāds dabisks, ka viņa dzemdē bērnus, viņa rūpējās par viņiem. Un tur ir tāds moments reizēm, kad jaunās ģimenēs, kad sieviete tā rūpējās par bērnu, ka viņa kaut kādu gadu var piemirst vispār par vīru. Un tur var rasties problēmas, tāpēc, ka viņai koncentrēs viņu uz to bērnu. Sieviete daudzās vietās, daudzās dzīves jomās, sieviete vienkārši dabīgi, viņa dara lietas, šīs palīga lietas. Kāpēc tā ir? Un reizēm sievas dusmojās, bet kāpēc? Tāpēc, ka mums māca, kā tur to sauc to dzīves, to līdztiesības, jā. Mums ir tiesības tādas pašas, bet mums ir sava loma, un tev ir šī palīga loma, tāpēc, mīļā sieviete, uzskati to par kaut ko brīnišķīgu. Nevis par slogu, nevis par kaut ko šausmē. Tas ir brīnišķīgi, ka tu esi palīgs. Tas ir, bet ieraugi šo skaistumu šai upurī. Cilvēki to neredzēs. Ieraugi pati, ka tas ir skaisti, ko tu dari. Varbūt uzreiz tev paldies nepateiks. Jautājums, kas ir sieviete, kas ir sievišķība? Būtu interesanti tagad visiem vīriešiem, kas šai zālē vismaz iedot anketi, lai viņi uzraksta, nu, kāds ir sievišķības pazīmes? Sievišķības pazīmes. Kādreiz Andrejs teica tā, ka viņam bija skaistākā sieviete esot gitāra, bet tagad izskatās, ka nav tikai gitāra. Ja viņš teica, ka tajā gitāra esot nemainīgas skaistas formas un labi skanot, vienmēr runā ar viņu. Viņu visur viņš panēsā līdzi, viņu, kur grib. Kas ir sievišķība? Un sievišķība daļai ir šīs tāds upura daba tāda kaut kāda, ja? Mēs tā kā nepatīk no vienas puses mums, bet no otras puses ieraug tajā skaistumu. Un es tev gribētu šodien runāt par šo sievietes skaistumu, varbūt kā palīga,
un varētu varbūt pat vienlīdzības dzīvi likt upura palīdzību. Jo šis parasti palīgu nekur neizceļ priekšā, palīgu neredz. Bet palīgs izdar daudzas labas lietas. Un šim palīgam ir ļoti grūti savā dvēselē, ka viņu nesumina, bet sumina to, kas vispār to nav darījis. Ja? Man ir, es biju kādā komandas treniņā, kur es, man bija jābūt, nu, mums tur atdalīja, kur ir komandas vadītāji, kur ir tā kā vadošā, vadošie cilvēki savā iekšē, ne tur profesionāli atlasīja psihologi ar testiem. Nu, tā, un es arī trāpīju tajā vadošajā tajā sastāvā, man iedod komandu. Kad tur ir 5-6 komandas, iedod komandas. Mums aizsēja tagad, kāds bija treniņš? Tagad mums iedod tāds aci, nu tāds tā kā brilles, bet nu ciet viss, ja? Lai neredz. Tā kā šīs te guļamās brilles, ja? Visai komandē, tikai man nē. Komandā iedod mazo telti, nu kas jāsatājas, viņi salikti ir. Visiem ir, nu parāda, ka tas tā būs, kas tā būs telts. Man acis neaizsien, es esmu komandieris, es drīkstu runāt un komandēt visu procesu, bet cilvēkiem ar aizvērtām acīm kopumā ir jāsaliek telts, bet es nedrīkstu pieskarties tajā teltī kā komandieris. Es nedrīkstu to darīt. Un šoks bija tas man, ka es tādu telti savu mūžu nebija likusi kopā, kā es varu komandēt vispār. Un te jābūt gudrībai. Un es stāvu un saku, Dievs, es negribu tagad to kaunu. Palīdz man saprast, kas man jādara šo komandu. Es gribu uzvarēt. Un Dievs dod gudrību man. Es savācu kopā savu komandu, man tikai viens vīrietis komandā. Pārējais visas sievas. Es saku, kurš no jums kaut kad jau mūžai līdzis šito telti kopā? Es nekad to neesmu darījis, jo to vienmēr darīja man bērni. Es māku tikai veco telti salikt. Nu, to pionieru laikos, kas tur bija tāda zaļā krāsā, tāda, ar tādiem kokiem tur bija tā. Ar šito es nemāku. Viens, un tas vīrietis saka, jā, viņš ir tāds Jānis, Liepājs domas, galvenais jurists. Viņš saka, jā, es esmu par ekstrēmiem tur, tiem atpūtas veidiem, es to aizmērtam acīm var salikt. Ko es daru? Es saku, tā, komanda, klausīties manu komandu. Viņi man palīgi, saprotiet. Un viņi klausās un izdara, ko viņi dara? Es saku, jūs tagad, nu vēl tur kāds kaut ko tā kā zina, bet nu vislabāk šis Jānis zina. Es deliģēju savu varu Jānim. Viņš komandēs, viņš darīs un runās. Es nerunāšu, lai gan man tā kā būtu jārunā, es nerunāšu. Es deliģēju šo varu viņam, viņš komandēs un jūs liekat visu kopā. Un beigās bija tā, ka viņš to arī viss izdarīs, tikai stāvē un skatījos, kā tas notiek. Un pat brīnījos, kā tas notiek. Pat mācījos. Un kā jūs domājat, kurš no 5 komandām uzvarēja? Es. Un es dabūju prīzi. Un man deva šo prīzi. Protams, es biju tāda godīga, es atdevu šim Jānim pēc tam. Jo tā bija viņa prīze. Nu, tas godalgi, ja? Bet principā, ko es varu teikt, es bez šī Jāņa neko nevaru izdarīt. Vispār neko. Man bija brīnišķīgs palīgs iedots, un palīgs, jā, viņš upurē savu, viņš atdod šo savu dāvanu, viņš atdod visu, kas viņam ir, viņš atdeva spēku, balsi, viņš tur darījās, es vispār, iedomājos, es stāvēju un brīnījos, ja? Bet tas ir palīgs, brīnišķīgs palīgs, es varu slavēt to kungu par šādu palīgu. Šāds formāts interesants līdzīgs ir minēts Salaman pamācība, 31. Pamācība. Sievām šī pamācība jāzina, ir momentā jāzina, kur ir runāts par sievietēm. Tātad Salaman pamācības 31. Nodaļa. Un tur ir teikts, es negribu tagad visu lasīt, bet tur ir sieva, tur viņa tur nebīstas, viņa namas sniega, viņai vairākas kārtas sagatavotas ar apģērbiem. Viņai tur ir, viņa tur pārdod tīrumus, ārš, sēj, apžēliņ, ko tik viņa nedara tur, ja? Un vīrs ko dara? Vīrs sēž, tas der, palasīt, vīrs sēž, kur? Pilsētas varenākajā vietā, nezinu, tā ir doma, vai kas tas tur viņam bija, kaut kādu vārtu aile. Un tur nezinu, ko viņš tur sēž un ko viņš tur darā. Viņam mājās viss notiek. Viņa palīdzi. Varētu teikt, nu tas vīrs galīgi izdzen to sievu, ja? Bet viņiem ir kaut kāds kopīgs mērķis, kopīgs sarunāts lietas, ka tā tas notiek, nepārmetot viens otram. Sieviete, kāpēc daudz ko var? Kāpēc uz sievieti, bieži vien sievieti likās, man visi jādara?
Viņa nejūtās, tad ar vīriešiem reizēm nu, tā kā šo te lomu šim paliekam atvieglot. Un tā būtu mīlestība, ka tu atvieglo šo lomu viņai. Jā, sieviete ir tāda, ka viņa var paņemt ar vienu roku mazgāt bērnus, domāt jau, ko liks katlā, ar otru roku ieslēgt gludekli, ja? Tur kādam pateikt uzliec man gulidām modeli, runāt pa telefonu un gludināt veļu. Un vēl kaut ko, viņa var daudz, viņa ir daudz funkcionāls kombains. Ja? Jo viņu tā Dievs ir izveidojis. Vīrieši ir vairāk, viņi uz kaut kādu konkrētu mēķi tiek, viņiem ir diezgan grūti šis lietas darīt kopā kaut ko. Jo mēs nevaram saprast, nu kāpēc viņš nevar to un to reizē? Nu viņš nevar. Nu ja tu var dar, nu neliec viņam, lai viņš pakārtē dar. Sagato viņam zonas, darba zonas, lai viņš tu strādā pakārtē. Bet sieviete ir brīnišķīga visā tajā, kā priekš vīrieši viņa ir kaut kāds brīnums. Kā viņi visu to var? Un tāpatās sievietē vajadzētu skatīties uz vīrieti. Viņš ir savādāks. Nu, nepārmet viņam, ka viņš ir savādāks. Nu, viņš vienkārši ir citādāks. Bet, ja tu būsi no viņa ribas veidota, tev būs vieglāk viņu saprast. Un izdzīvo to dzīvi, jo tā dzīve gara. Bet šis upurim ir savas skaistums. Nevajag sev tā, vai es tāds upurs, man bezmaz, mēs klasām avīzēs, sievieti vardarbībā cietusi, visi vīrieši ir vardarbnieki. Nē, mēs esam domāt mīlestībai. Jautājums, kā mēs šīs lietas uzņemam un kā mēs saprotam to, kas notiek ar mums. Bet sievieti ir brīnišķīgi, vai ne, sievietes? Mēs esam brīnišķīgs. Ja tev ilgi nav neviens dāvājis ziedu, aizēj šodien lūdzu uz puķu veikalu un nopērc vien skaistu puķi sev. Un nedomā neko, ka rīķi tur, nezin, makaronu pietrūks katlā, ko likt un vēl kaut ko, Vienkārši šodien nopērc un saka, Dievs, dod man rīt tos makaronus, bet šodien es gribu ļoti puķīt. Tēvs uzdāvina man puķīt sieviešu dienā, pat ja vīrēs to nav darījis. Nu, gadās tā visādi. Dievs meklē šos pilūzējus, kas pilūz garā un patiesībā, upurējot sevi, tas nozīmē, ka viņš upurē sevi, Kristus to izdarīja, un viņā rodas dzīvība, priekš citiem. Un es varu pateikt, ka evaņģēlijā un vispār Bībeles tekstos Dievs daudz izmanto sievietes. Viņas nav šīs galvenās, bet viņas ir tās, kas daudz ko izdara. Mēs zinām, ka apkārt Kristu manī bija daudz sieviešu. Viņas varbūt ir minētas vārdos, varbūt arī nav minētas vārdos, un tur ir teicis, ka tur 5000 vīrieši bija apkārt bez sievām un bērniem. Tad iedomājies, cik tad varbūt tās sievietes tur bija apkārt viņam. Ja? Viņas darīja savas lietas. Viņam bija savu vietu un savas lietas, un mēs to redzēsim 4. Jāņa evaņģēlija 4. Nodaļa. Tur ir šis notikums pie avota. Un es te gribu parādīt vienkārši, varbūt, nezinu, visu varbūt nelasīt tur. Kas zina, ka tad tur ir moments, kad Jēzus mācekļi aiziet uz pilsētu pēc ēdamā. Bet Jēzus aiziet pie Jēkabakas, un uz turien atnāk kāda samariete. Pat cik viņš bija ebrejs, un viņa bija samariete, viņa bija no Samārijas, tad tu skaities, ka, nu, viņa nepiekop tā ticība, ka vajag, vispār viņa nav tā kā vajag, tā kā tāda pagāni, un Ebrejs, īsts ebrejs ar tādu samārieti vispār nerunāja. Viņa vispār pat neuzskatīja par vajadzīgu parunāt. Bet Jēzus ko dara? Kuras pantiņš tad te var? Tātad, sestais. Tur bija Jēkabaka, Jēzus no ceļa piekusis, apsēdās tur pat pie akas. Tas bija ap 6. Stundu. Te kāda sieva no Samārijas nāk ūdeni smelti. Jēzus viņai saka, dod man dzert, jo viņa mācekļi bija gājuši pilsētā pārtiku pirkt. Tad samarieti viņam saka, tad mācekļi ir projām, viņam cits palīgs uzrodās, ja šīs ir sievieti. Jo viņa mācekļi bija gājuši pilsētā pārtiku pirkt. Tad samarieti viņam saka, kā tu jūds būdams prasi dzert no manis samarietes, jo jūdi ar samariešiem nesagājās. Jēzus viņai atbildēja, ja tu to zināt, ja tu ko zinātu par Dieva dāvanu, Un es gribu teikt šo te punktu tā piefiksē. Mums katram ir Dieva dāvana. Mums katram ir Dieva dāvana. Pat ja mēs esam palīgi lomās vai kā, tur vienalga kādās lomās, mums ir savas dāvanas. Un šīs dāvanas ir ļoti liela lieta, šie talanti, kas mums ir doti un kaut ko savā dzīvē izdarīt. Un vēlāk šī dāvana parādīsies šai sievietē. Mēs dziedājam dziesmu, tad nu patās. Šai pilsētā vēl daudz, kas jādara, ja? Te ir vajadzīgs, te būs vajadzīgs arī sievietes. Vīrieši un sievietes. Un varbūt sievietēm būs vēl lielāka loma, tieši varbūt patreiz šajā laikā es pat pieļauju.
kad Latvijā pat trešajā laikā ļoti liela loma Dievs veltīs sievietei tādā veidā, ka viņu izmantos. Un šeit arī tas notiek. Tad vīri aizgāja uz pilsētu. Pirkt ēst. Un viņš saka tā, ja tu zinātu par Dieva dāvanu un kas ir tas, un kas tas ir, kas tev saka dod man dzert, tad tu būtu viņu lūgusi, un viņš būtu tev devis dzīvu ūdeni. Samariete viņam saka, kungs, tev nav smeļamā trauka un aka ir dziļa, no kurienes tad tev dzīvais ūdens? Vai tu esi lielāks par mūsu tēvu Jēkabu, kas mums aku devis, nu šo aku, ja? Un pats no tās ir dzēris, līdz ar saviem dēliem un ganāmpulkiem. Jēzus atbildēja viņai, ikvienam, kas dzer no šī ūdens, atkal slāps. Bet, kas dzers no tā ūdens, ko es tam došu, tam nemūžam vairs neslāps. Bet ūdens, ko es tam došu, kļūs viņā par ūdens avotu, kas vērt mūžīgai dzīvībai. Bet šī sieviete satikās ar šo dievišķo būtni, ar Kristu, kas pats bija avots. Un kas pieskārās Jēzum, kas ar viņu saskārās, kas viņam sāka sekot, tie kļūpa par šiem dzīvajiem avotiem pēc tam. Sievi viņam saka, kungs, dod man tādu ūdeni, ka man vairs neslāpst, un nav jānāk šurp smelt. Tad viņš tā saka, es ej sauc savu vīru un nāc šurp. Un te tās, kāpēc es arī runāju nedaudz par šiem vīriem un šīm attiecībām un par šīm ribām un tapšanu un tam līdzīgi. Ej sauc savu vīru un nāc šurp. Sievi viņam atbild, man nav vīra. Jēzus viņai saka, tu pareizi esi sacījusi, man nav vīra. Jo pieci vīri tev ir bijuši, bet kas tev tagad ir, tas nav tavs vīrs. Šai ziņā tu esi runājusi patiesību. Tad sievi viņam saka, kungs, es redzu, ka tu esi pravietis. Mūsu tēvi ir pielūguši šī kalnā, bet jūs sakāt, ka Jeruzaleme ir tā vieta, kur Dievs jāpielūdz. Un tā ebreji saka, ja? Tāpēc viņi tā saka viņam. Jēzus viņai saka, tici man, sieva, nāk stunda, kad jūs tēvu vairs nepielūgsit. Nec šinī kalnā, nec Jeruzalemē. Jūs pielūdzat, ko nezinat, bet mēs pielūdzam, ko zinām. Jo pestīšana nāk no jūdiem. Bet stunda nāk un ir jau klāt. Stunda nāk un ir jau klāt. Kad īstie dievlūdzēji pielūgs, Tēvu garā un patiesībā, jo tēvs tādu smeklē, kas viņu tā pielūdz. Dievs ir gars, un kas viņu pielūdz, tiem to būs pielūgt garā un patiesībā. Sieva viņam saka, es zinu, ka jānāk Mesijam, kas saukts Kristus, kad viņš nāks, tad mums visu izstāstīs. Jēzus viņai saka, es tas esmu, kas ar tevi runā. Šī brīdī nāca viņa mācekļi un brīnījās. Ko tu no viņas gribi? Vai ko tu runā vispār ar viņu? Nu, tāds teksts aptuveni bija, jā. Tu ar to samariet, ko tu runā ar viņu? Viņa vispār neko nav saprast taču. Viņai nav domāts evaņģēlijas. Vēl sievieti. Vai ne? Bet viņš runāja. Tad sieviete atstāja savu ūdens trauku, tad to, ar ko viņa bija atnākusi, to galveno. Ja tas bija galvenais, ūdenim atnākusi pakaļ. Viņa aizmirst vispār savu darba trauku. Aizgāja uz pilsētu un sacīja ļaudīm. Viņa aizgāja uz pilsētu. Uz to pašu, kur tie mācekļi bija. Un nāca tad uz šo pilsētu, kur palika. Un sacīja ļaudīm. Ko viņa teica? Nāciet, tur ir cilvēks, kas man visu pateicis, ko es esmu darījusi. Vai tikai tas nav Kristus? Tad tie izgāja no pilsētas un nāca pie Jēzus. Pat to starpu mācekļi lūdza viņu, tas ir Jēzus, sacīdami, rabi, tas mācītāji, ēd. Bet viņš tiem sacīja, man ir ēdiens, ko ēst, ko jūs nepazīstat. Tad mācekļi sacīja citam, vai kāds viņam atnesis, ko ēst? Jēzus viņiem saka, mans ēdiens ir darīt tā gribu, kas mani sūtīs, un pabeigt viņa darbu. Vai jūs nesakāt vēl 4 mēneši, tad nāk pļaujamais laiks. Redziet, es jums saku, paceliet savas acis un skata druvas, jo viņas ir baltas pļaujai. Jau pļāvējs dabū algu un vāc augus mūžīgai dzīvībai, lai kopā priecātos sējais un pļāvējs.
Jo šeit piepildās vārds, kas šeit piepildās vārds, ka cits ir kas sēj un cits kas pļauj. Es tik garu te nolasīju visu. Nezinu, kur tur varbūt kaut ko ieklausies, kaut kur tu aizgāji projām no šī teksta, jau, ka es lasīju. Bet es kopumā tev, kāpēc es gribēju kopā visu nolasīt? Te ir daudz, kas šajā tekstā iekšā, gan par sievieti, gan par to, ko pilsēta gaida. Redzat, mācekļi, šie pareizie mācekļi, viņi aizgāja uz pilsētu vienkārši paprasīt ēst, viņi sameklēja ēst pilsētā. Viņi neko neizdarīja šajā pilsētā, bet Kristus saka, viņa ēdienas bija tas, kad viņš kā sūtnis piepilda Dieva darbu. Šie mācekļi kā palīgi neizdarīja to. Bet šī sieviete, viņa aizgāja un izdarīja. Lai gan viņa nebija pareizā sieviete. Viņa bija izdzīvojusi ar visādiem vīriešiem, un principā viņa nevienam vīriem nebija tāda īsta palīdze arī bijusi. Viņa nevienam nebija pakļāvusies pa īstam. Viņai ne ar viena kopā nebija, viņa bija tikai miesa. Miesīga ar kaut ko kopā bija bijusi. Un šeit viņa izdarīja šī sieviete, viņai kaut kas galvā pilnīgi pārvērtās. Viņa kļuva par dzīvības nesēju. Ko viņa izdarīja? Viņa šajā pilsētā aiznesa dzīvību. Un cilvēki daudzi sāka sekot Kristumu. Bet visi jau koncentrējās uz Jēzu. Viņa atnāca līdz Jēzum šie cilvēki. Bet ja šī sieviete nebūtu runājusi, ja šī sieviete nebūtu gājusi tur, tad šī pļauja nebūtu notikusi. Un tikai zemnieki zina, ko nozīmē, kad graudi ir gatavi un neviens nav, kas pļauj. Vai ne? Viņi izbirs zemē. Jēga kāda. Un tāpat šodien ir. Varbūt tu... Tev liekas, oh, es esmu sieviete, es esmu tā tur nogurusi darbos, un man ir tas jādara, un tas, un tas, un tas. Liekā cits šajā pilsētā kaut ko dara, bet es tev gribu teikt, Dievs meklē tādus pielūdzējus, kas prot sevi upurēt. Un kas vēl tā māk sevi upurēt kā sieviete? Vīrieši arī māk, es negribu nolikt jūs vīrieši principā, jā? Bet šodien es vienkārši runāju par sievietēm, tikai tāpēc es tā to saku. Arī vīrieši prot sevi upurēt. Un kārtīgs vīrs, es vienmēr esmu teikus, kārtīgs vīrietis nekad neļaus ļauni runāt ne par savu māsu, ne par savu sievu, ne par savu māti. Un es esmu mācījusi arī šiem pašiem puišiem un teikusi, pat ja tu esi kristiets, ja tev ir dzīves situācija, kurā tu saproti, ka citādi galā netiks kā tikai ar dūris ar pacīm, tad to vajag izdarīt. Vai te nebūtu kauns skatīties sievai acīs pēc tam, ka tu nolaidz acis pagājā, es tāds kristiets, es nevaru, kur tad es tā biešanos, lai viņi patie galā. Reizēm tā nevar. Sieviete gaida no tevis to, ko šeit viņa ir lietas, ko viņa nevar izdarīt pati. Šo palīgu šim priekšniekam ir jāizstāv, jāpagodina, jāuzteic, jāuzdāvina šī puķīt, atnākot mājās. Sieva stāv, ar tur traukus mazgājot, tev jāatnes tā mazā puķīt. Viens man teica, ka viņš pikšot kaktus, tas ilgāk stāvot un maziņāks esot lētāks. Un tā, nu, reizēm uzzied, vai ne tā, ka viņi tā labāk palēja, nu tā, uz Ziemassvētkiem. Tik bieži nav jālēja. Ne, nu, ja sieviete aizmirst apliet, ir tādas sievietes, kas nevisai bieži puķis tur lēja. Es arī esmu no tām, ka man arī vajag tādas puķis, kas retāk jālēja. Cits ir, kas katru dienu par puķiem domā, man tā nav. Es domāju par cilvēkiem katmūžas, es par puķiem nedomāju uzreiz. Man vajag tādas puķis, kas retāk jālēja arī. Nu, bet man patīk puķis, protams. Bet man gadās, ka mājās ir tas, kā to sauc, dabas stihi, sausums. Iestājās tāds tuksnes, tāds, nav kas apliepuķis. Jā, bet mums patīk ziedi, vai nav? Kāpēc? Nu, mēs pašas esam kā ziedi, mēs pašas esam kā upuri, un ziedis, principā vārds ziedis, latviski nozīmē upurs. Puķa ir puķa, bet ziedis, tas ir no vārda ziedot. Ziedis ir ziedojums. Un mēs redzam, mūsu tā dzīve ir tāda, ka mēs esam kā cilvēks, kas upurē sevi. Un, nu, pieņemiet mūsu mīļie vīrieši tāds, kāds mēs esam, bet rūpēties par mums, jo mēs esam jūs palīgi, un mēs gaidām jūs lietas no jums atkal, ja? Savā dzīvē, savu piemēru es gribēju minēt, ir dzīve, ka tev nevienmēr iet tā, kā tev gribas.
Un nevienmēr šis vīrietis ir tas, kurš šo kuģi var savaldīt un ved un iet un stumt. Un nevienmēr viņš redz reiz šo pareizo vietu un ceļu. Bet tev ir vēl bērni, un šim kuģim ir jāaiziet kaut kādos virzienos. Un tu, kā sieviete, jūti atbildi par to. Pat ja vīrietis to nejūt. Kas notiek? Tev ir Dievs. Tu vari tāpat kā šī samariete. Pat ja tev nav tas īstais vīrs blakus, pat ja tev īstā vieta kaut kāda nav atrast, ej pie Kristus. Ej pie Kristus un dar to, ko viņš tev liek. Es savā laikā arī, man arī bija tāda līdzīga dzīves situācija. Un es gāju pie Kristus. Un es lasīju Malahijas grāmatā, ka daudz var izdarīt savā dzīvē ar upuriem un tiesnām tiesām. Ka daudz var izdarīt. Un es to sāku darīt. Es nesu upurs par visu kaut ko par bērniem, par izdošanos, par darbu, par... Ko tik nē? Kā bērns? Kāpēc? Lūdzu. Uz ceļiem. Kopā ar tantukiem. No rītiem septiņos. Pulksteni 12. Knapi jau krītas pie tās guldes. Jo... Tā kā tu tagad te tā... Es tā runāju, tu tā tev nāk miegs. Es tā pat ar to lūkšanu. Tur spilventiņš zem ceļiem. Jo tanta reizēm tur tāda... Man bija tāda viena tanta, kas varēja stundām lūkt. Un kad viņi sāk pārskatīt visu draudzes locekļus un draugus un kaimiņus un radus, akungs, tas ladnačoķē lida, ja paši ladā mūt izakončišu malītvu. Tāpēc, ka tad tur bija ilga tālāk. Es darīju, ko es mācēju. Es darīju to, ko Jēzus saka, un es darīju, jo es sapratu. Jo Dievā te teica, sieva, kuri teica, ka tu glābsi savu vīru, tavas lūkšanas varētu glābt, tavu upuru varētu glābt. Bet tu tieši vīriet, tu nevarēsi ar varu ielikt Dievu rokās. Tu nevarēsi, tāpēc, ka Dievs to nemaz negrib. Dievs grib, lai šis vīrietis, viņš pats sev upurē. Dievs grib, lai tu kā sieviete pati sev upurē. Dievs gribēs, lai tavs bērns vienu dienu pats sevi grib upurēt. Un man bija ļoti patīkami, kāds pāris gadus atpakaļ, vairākas gadus laikam, kad mūsu jaunie puiši, kuri bija it kā atgriežušies bērnībā, kuri it kā bija pat kristījušies bērnībā, kad viņi pieņem šīs ūdens kristības vēlreiz. Un būtībā viņi tā kā vēlreiz tā kā pa īstām piedzim naukšienas. Kāpēc? Tāpēc, ka tas jā, tam jānotniek ir ar iekšēju sapratni, pilnīgu skaidru lēmumu, ka tu to gribi. Jo kristības nav kaut kāda mistiska pasargāšana no kaut kā. Kristības ir tas, ka tu sāc nopietni iet pakaļ Kristum. Tu viņā gremdējies un ar viņu kopā augšām celies. Un tagad tu ej jaunu dzīvi. Ne tikai pats sev, bet arī citiem nes. Tu upurē savu dzīvi. Ar to momentu sāc upurēt sevi. Kam? Dieva darbam. Un Dievs meklē šādus pielūdzējus, kas pielūdz ne tikai ar muti, un ne tikai ar plaukstām, un ne tikai kaut kā tā, bet tā, ka tu savu dzīvi tam ziedo. Un sieviete ir kā puķe, ja, kā zieds, kā upurs arī, vīrieši arī. Mēs varam visu savu ģimeni nolikt kā upuru Dievu uz altāru, un tas ir pareizi. Ja? Es gribētu, lai katru tu uzliet šo te slaidu par sievieti. Vienkārši atcerēsimies šo, pēc ka vakar bija šī skaistā diena, un man tā bija uz sirds tā parunāt šādā formātā par sievieti. Paskatāmies, kā pasaulē ir, bet ir tā diezgan slikti redzēt, var gaismu vajag nodzēst, ne? Nevaram redzēt vārdus. Kā? Kas var nodzēst gaismu? Nodzēsit kāds gaismu, uzliet augšā. Tā, tad sieviete. Kad Dievs radīja sievieti, sestajā dienā viņš aizstrādājās līdz vēlam vakaram. Endelis ejot garām teica, kāpēc tu tik ilgi pie viņas strādā? Jā, mēs esam īpaši veidots, vai ne? Ja mums ir vairāk strādāts, mēs esam pēdējais modelis, ko Dievs uztaisīja. Tu vienmēr atceries. Mēs esam pēdējais modelis. Un pēdējais modelis vienmēr ir kāds? Nu, saproties. Tātad. Un Dievs atbildēja, vai tu redzēji visus tos parametrus? O, mums ir parametri. Visus tos parametrus, pēc kuriem viņā, kas daudzās? Pēc kuriem man viņa jāveido. Tad Dievam bija daudz parametru, kritēriju, kādai bija jābūt sievietei. Un tādas mēs arī esam. Un mums vajag priecāties par to, ieraudzīt un priecāties. Un redz, beigās tavs vīrs ierauga kaut ko tādu, par ko tu esi raudājis. A, viņam tieši tas patīk. Viņam tā ir zīme, ka tu esi no viņa kaula un no viņa miesas izrādās. Ja? Tā, tad tālāk. Nu? Nākamais. Viņai, kādai viņai jābūt? Viņai jābūt mazgājamai, bet ne no plasmasas.
tai jābūt 200 kustīgu detaļu un visām tām jābūt nomaināmām. Viņai jāfunkcionē ar jebkādu ēdienu, jābūt spējīgai apskaut vairākus bērnus vienlaicīgi. Ar savu apskāvienu izdziedēt visu no sasista ceļgala līdz salaustai sirdī un visu to viņai jāveic tikai ar vienu roku pāri. Aplaudējam sievieti. Dievs mums brīnišķīgi radīsim. Nu, tad šok aplausu sev. Nu, jā! Eņģēls pārsteigts. Iedomies, 200 detaļas, un kas tik tur nebija? Tikai viens roku pāris. Neticami, nu, viņš izlasīja visus tos parametrus. Un tas ir standarta modelis? Ļoti daudz darba vienai dienai. Šovakar beidz, pabeigsi rīt. Nu, tālāk, to saka eņģēls. Ko saka Dievs? Nē, atteica Dievs, esmu tik tuvu šī darba beigām, un man tas būs pats mīļākais veidojums. Mēs esam mīļākais veidojums. Viņa pati atveseļojas, ja saslimst, un var strādāt 18 stundas diennaktī. Šito nevajadzētu vīriem lasīt. Vēnģelis piegāja tuvāk un pieskārās sievietei. Pieskāriens. Tagad padomā, kas tā būs par pieskārienu. Kāpēc sieviete, kas bija slima, viņa gribēja pieskarties Kristum šai drēbļa vīlai? Un viņa iepazina Kristus dziedināšo spēku. Upuriem ir jāpieskarās. Sievietei patīk, ka viņai pieskarās. Dievs, tu viņu esi izveidojis tik maigu, saka eņģēls. Jā, viņa ir maiga, atbildēja Dievs. Bet es viņu izveidoju arī stipru. Tu pat iedomāties nevari, ko viņa var pārciest un pārvarēt. Tā ir? Vai domāt viņa māk? Jā. Vai tāds darba tāds robots vispār 18 stundas, vispār viņa domā kaut ko, ka viņa dara? Un vīrs bieži vien saka, sievai pirms dara, vajag domāt. Vīri ilgi domā un vienreiz dara. Dievs atbildēja, viņam māk ne tikai domāt, bet arī pārliecināt un vienoties. Tālāk. Eņģelis pieskārās sievietes vaigam. Dievs rādās, ka šis brīnums ir sabojājies. Viņai tek ūdens. Tu esi uzlicis ļoti lielu atbildības nastu. Nu, viņš domā, ka spiediens viņai liels ūdens sāk tecēt viņai. Viņai netek ūdens. Tās ir asaras. Dievs izlaboja eņģeļu teikto. Priekš kam viņai tās, vaicā eņģels? Dievs atbildēja, ar asarām viņa pauž savas bēdas, šaubas, mīlestību, vientulību, ciešanas un prieku. Kas tik nenāk ar asarām, ja? Bet Dievs, ko ir teicis, kas asarās sēj, tas priekā pļaus, ja? Tas ļoti aizkustināja eņģeli. Dievs, tu esi ģēnijs, tu visu esi pārdomājis un paredzējis. Sieviete tiešām ir brīnumains veidojums. Un tas tāpat tiešām ir, atbild Dievs. Sieviete ir spēks, kas pārsteidz vīrieti. Viņa var tikt galā ar, kas tu rakstīts? Nelaimi un pārciest dzīves smagumu. Viņa sevī nes laimi, mīlestību un sapratni. Viņa smaida, kad gribas kliegt, dzied, kad gribas raudāt, raud, kad ir laimīga, smejas, kad ir nobijusies. Tālāk. Viņa cīnās par to, kam tic. Un tāpēc Dievs mūs ļoti labi izmanto. Vīrietim bieži atnāk šaubas. Un tad ļoti svarīgi ir sieviete, kā viņa tic. Un vai jūs ticat vienai lietai? Jo, kad, kā ir teikts, viens padzen tūkstoti, bet divatā tumsu no jūsu ģimenes, no jūsu dzīves, no jūsu bērniem. Tad saceļas viņa pret netaisnību, nepieņem atteikumu, kad saredz citu risinājumu. Viņa ziedos visu sevi ģimenei, veda draudzeni pie ārsta, ja tā baidās, viņas mīlestība ir bez nosacījuma. Nu, nevienmēr, bet, nu, principā tā mēs esam veidots. Mēs varam to.
Viņa raud no laimes par saviem bērniem, priecājas par bērna piedzimšanu un kāzām. Viņas sirds vai plīst no bēdām, kad mirst piederīgie un draugi. Viņa zina, ka skūpsts un apskāviens var izdziedināt salaustu sirdi. Viņai ir tikai viens trūkums. To saka eņģels. Viņa aizmirst pat par sevi savām labajām īpašībām. Amen. Slavu Dievam par to, ka viņš mums radījis ir. Slavu Dievam. Tātad pārsot to tālāk kādam citam, tas tā. Pastāst kādam citam par to, cik mēs esam brīnišķīgi. Un neaizmirstam par savām labām īpašībām. Un tāpēc ir domāt arī sieviešu dienu, kad vīrietis varbūt ne katru dienu, bet vismaz vienreiz gadā nu, pastāst viņai, ka viņai tās auss lipiņas nemaz nav tik sliktas, tās kājas arī nemaz nav tik sliktas, un vispār ar puķu uzdāmu, vispār ar divām rokām var visu sakamt, un ne tikai bērns, arī vīrieti viņi māk sakamt. Visu kaut ko viņa māk izdarīt, bet reizē viņai par biežu asars tek, un bieži vīrietis nesaprot, kāpēc viņa raud, tad izlas šo te vietu. Sieviete raudāt par visu kaut ko, vai ne? Un ja eņģels viņai pieskarsies, viņa arī ļoti un daudz raudās. Tā ir, ja? Dievs meklē šos pielūdzējus, kas ir kā upuri paši, un kas prot nest upurs. Un tas viss, ko mēs lasējam, šī ir, brīnišķīgs tāds apraksts par sievieti, tagad tāds stāsts, ja? Bet te mēs daudzietā ziņā varam redzēt sevi. Un ja tu kā sieviete redzēji šeit rakstīto, un tu redzi, ka tu neatbilsti šiem kritērijiem tomēr, tad tu kaut ko esi pazaudējis no savas sievišķības, tāpēc, ka šī pasaule runā savādāk. Es tev ieteiktu atgriezties pie tām lietām, padomāt, kāpēc tu kaut ko pazaudēji, jo Dievs var radīt visu no jauna. Un Dievs ļoti daudz mūs grib izmantot šajās mūsu pilsētās, mūsu zemēs, jo mēs spējam ne tik vienkārši tos bērnus sakām, un tos vīrus, jā, mēs arī draudzen vedīsim pie ārsta, un mēs arī vēl svešus bērnus vēl tur samīļosim un pārdzīvosim kaut kādas lietas. Bet Dievam ko galvenais vajag, lai mēs neaizmirstam, ka šajā pilsētās, mūsu pilsētās ir daudz cilvēku, kuri nepazīst Dievu. Kuriem nav glābiņa, kuri nezin, kā savu dzīvi vispār sakārtot, kuri nesaprot, kā lai tiek galā ar to, kur viņi nonākuši. Viņiem nav glābiņa, viņi tic Dievam, bet ne tā, ka šis Dievs varētu viņus mainīt. Ne tā, ka Dievs viņus patiešām palīdz viņiem. Ne tā. Un sievietes var palīdzēt šeit. Vīrieši, jūs mums ņemsiet par palīgiem? Ko? Evangelizācijā labākais palīgs ir sieviete. Ja tev gribas ēst, un tev bija jāiet uz pilsētu, ko var aizsūtīt uz pilsētu? Sieviete. Vīrieši aizgāja sameklē ēst, un viss. Ar sievieti aizgāja runāja. Viņa nevar beigt runāt. Man ir bijuši vīrieši, kas saka, nu cik tā sieviete var runāt daudz? Viņa runā. Viena sieviete Amerikā man paziņa, viņa pieņēma lēmumu gavēt. Es jau esmu stāstījusi. Un gavēt tādā veidā, ka viņa mēnesi runās tikai psalmos ar vīru, Džonu. Un tad viņi pieņem lēmumu, ka viņi vispār kaut ko vispār laikam nerunās. Nē, nu jā, viņa nerunās tikai psalmos, bet labāk nerunās, ja nevarēs atbildēt psalmā, tad vispār nerunās. Un Džons, viņš arī mācītājs, viņš saka, un cik ilgi tu tādu gavēnu pieņēmi? Un cik ilgi es varēšu būt klusumā? Viņš bija ļoti priecīgs par šādu gavēnu, ka viņi ilgi gribēja klusēt. Ja? Tā kā, nu, mēs esam brīnišķīgs, vai ne? Mēs pat tādā veidā mēs varam iepriecināt savu vīrieti pareizi. Bet mēs esam kā prieks domāt ne tikai savām ģimenēm. Mēs esam domāt kaut kam vairāk. Un šeit es gribētu teikt, ka šis ķēnišķais, ko Dievs grib mūsos ielikt, lai mēs neaprobežojamies tikai ar savu mazo ģimenī, tikai ar savu mazo izaugsmi, tikai ar savu mazo karjeru, tikai ar savu mazo kontu, tikai ar tām lietām. Viņš nevarēs tev ar tādu domāšanu izmantot nekam. Bet tu esi ķēnišķis. Tu esi ķēnišķis radījums. Un šis ķēnišķais, viņš redz pāri savas mazās ģimenes robežām. Viņš tālāk redz. Ķēniņienes, viņas nedzīvo tikai sev. Viņas dzīvo pasaulē, citiem vēl. Un Dievam vajag, lai šīs mūsu meitenes, šīs princeses, mēs visas bērnībā gribam būt princeses. Ja tu parunās ar mūsu šeit bērniem, viņas dusmojās meitenes savā starpā, ka viņas satiekās, ka viņas spēlējās. Un ja visas nevar būt princeses, tur ir problēmas.
Marija grib būt princese. Elizabete grib būt princese. Teiksim, Linda noteikti arī grib būt princese. Negrib, jā? Bet nu, kad sāksim tur vilkt tur kronu viņš uz galvās un tur īpaši drēbs, visas gribēs būt princese. Pat lielās mērķinās gribēs būt princese. Kāpēc? Ir iekšēji kaut kāda tāda būtība, tāda kaut kāda, jau piedzimstot, es esmu princese. Bet no kurienes tas? Katrs puika, viņš grib būt stiprākais, varenākais, tāds, kurš valda. Ja? Kāpēc? Mums ir šī būtība iekšēnē. Ja? Un tā vienkārši pareizi apjaucina, jo nevis tas, kurš vienkārši kādu pakļauj, tas ir ķēniņš un princis, bet tas, kuram seko citi cilvēki. Kāpēc? Un tāpēc, kad tu māk upurēt sevi, tu proti upurēt sevi. Šis dzīvais upurs Dievam vajadzīgs ir. Tā arī īstā pielūksme. Šiek tādu stēvs meklē. Halleluja, slāv Tev, kungs, mēs Tev pateicamies par šo dienu. Mēs Tev pateicamies, kungs, ka Tu mūs esi brīnišķīgi radījis. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, ka Tu mūs māci kļūt par šiem dzīvajiem upur akmeņiem. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, ka Tu mūs dod šo gudrību, kā atvērt debes vārtus, kā atvērt šīs debes virs savām ģimenēm, virs savām dzimtām, virs savām pilsētām, virs savas valsts, kungs. Mēs Tev pateicamies, kungs, ka mums ar vienu ir kaut kas, ko mēs varam Tev pienest, kā ziedojam. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, ka mēs neesam tukšām rokām, jo Tu mums esi devis dāvanas. Tu mums esi devis talants, tu mums esi devis laiku šīs zemes. Kungs, kas mums pašiem nepieder, tas ir tavs laiks. Mēs tev pateicamies, Tēvs, un mēs tev lūdzam piedot, ka mēs savos dzīves ceļos esam tā norūpējušies par savām rūpēm kaut kādām, par dzīves kaut kādām problēmām. Kungs, ka mēs aizmirstam to īsto sūtību, šo ķēnišķo sūtību, šo priesterības sūtību. Kungs, ka mēs neejam uz savām pilsētām, un mēs nepļaujam šos baltos laukus, kungs, ka mēs vienkārši gribam tikai paēst. Tikai paēst. Mēs ejam tikai pēc ēdiena, ko šī pasaulē ēd, bet mēs neesam šo vareno, spēcīgo, dzīvo ūdeni un to maizi, kungs, ko Kristus dāvā. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, ka mums ir laiks mainīties. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, ka mēs esam Tavos namos. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, ka mums ir šī iespēja mainīt savu dzīvi. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, ka Tu mums esi devis svēto garu. Un šis gars, kas seko Tēvam, šis gars, kas pārveido, šis gars, kas joprojām rada no jauna, lai šis gars pārveido mūs, lai šis gars pārveido mūs, Jēzus vārdā, ka mēs pienesam savam Tēvam, savā Tēva namā, mēs pienesam uz viņa altāriem šos dzīvos upurus, kas esam mēs paši. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, ka mums ir īpaša dzīve. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, ka katru dienu, katrs mirklis, mums ir kā eksāmenis Tavā priekšā. Mums ir kā eksāmenis par to, kā mēs esam sapratuši Tavu vārdu, ko mēs esam dzirdējuši, ko mēs esam lasījuši no Tavu vārdu, Taviem likumiem, un kā mēs to pielietojam savā dzīvē. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, ka Tu mūs māci praktiskai dzīvei. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, ka Tu esi Tēvs, kas mūs sagatavo šai nākamai valstībai, tur augšā, kad mēs būsim visi kopā, mēs Tev pateicamies, mēs Tev slavējam, kungs, ka Tu mūs pārveido, mūsu dvēseles, mūsu miesas Tu pārveido, mēs Tev pateicamies, mēs Tev slavējam, Tu varenais Dievs un kungs, un mēs šodien Tev ļaujamies, ienāc mūsu namos, ienāc mūsu dvēselēs, izmaini mūsu kungs, lai mēs kļūstam par šiem ziediem, kas ir upuri, dzīvi upuri, Jēzus vārdā mēs Tev pateicamies, kungs, mēs Tev slavējam, mēs Tev pateicamies, Jēzu, Tu esi mans Dievs. Tu esi mans Dievs, Tu esi mans kungs. Es esmu svētīts, kungs, Tavā tuvumā. Tās palīdz mums pieskaties šai Kristus drēbju vīlai, viņa asenī, viņa krustām pieskarties. Palīdzi mums, Tēvs, paņemt savu krustu savā dzīvē un nest. Es Tev pateicos, Tēvs, ka mums nav jābūt piesistiem krustā. Mums tikai ir jāpaņem krusts un jānes, bet tur krustā būs viņš. Mēs Tev pateicamies, Tēvs. Mēs Tev pateicamies par šo gudrību, par šīm debesu gudrībām, ko Tu mums dodi. Mēs Tev pateicamies, Jēzu. Mēs Tev slavējam šodien Jēzus Kristus vārdā. Mēs Tev pateicamies, ka Tu mūs esi radījis kā sievieti un vīrieti. Mēs Tev pateicamies, mēs, kungs, ka Tu mums esi devušies brīnišķīgās ģimenes. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, ka mums ir māte un Tēvs, kuru mums jāciena, un tajā visā ir liels Dieva noslēpums, kā būt svētītiem. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, par bērniem, kas ir debesu dāvanas. Mēs Tev pateicamies par šiem brīnišķīgajiem dāvanām, par šiem jaunajiem princīšiem un princesēm. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, un palīdzi mums izvaudzināt šos bērnus, kungs, par tādiem, kas Tevā priekšā dejo, par tādiem, kas Tevā priekšā Tevi pielūdz, par tādiem, kas pienes patiesus upurus. Mēs
Tev pateicamies, Tēvs, mēs Tev slavējam, ka Tu mūsu dzīves sakārto no paudzēm uz paudzēm. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, ka Tu mūsu dzīvēs dod tādu svētību, ka mūsu bērni būs svētīti. Kungs, mēs Tev pateicamies, ka Tu mūs māca kļūt par šiem upuriem, lai mūsu bērni vairs nenesu tos upurus un tos ļaunumu un tās problēmas un tās slimības, kas ir bijušas mums, ka mēs varam apturēt, savā dzīvē daudzas lietas, upurējot savu dzīvi tam kungam. Mēs Tev pateicamies, mēs Tev slavējam, mēs Tev pateicamies Jēzus Kristus vārdā. Halleluja. Amen. Es gribētu tagad, lai mūsu slavētāji paņem kādu instrumentu, lai nav tik kluss, ja? Un lai mūs sāk slavēšanas mūzika skanēt, lai mūsu dvēseles paliek savādāks, ka mēs sākam pielūgt patiesībā un garā un paņem savu upuri. Es gribu teikt, ka es savā laikā esmu daudz dažādas upurs nesu savā dzīvē. Un ne par sevi, arī par svešiem cilvēkiem. Es zinu kādu pāri, kurš bija sagatavojis upuri. Ne upuri, viņš bija sagatavojis, viņš bija sakrājuši naudiņu, lai svinētu savu 30 gadu kāzu jubileju. Un viņu dzīvē, nu viņu bija jau sakrājuši, viņu bija faktiski jau bija domāju, ka brauks uz Turciju tur atpūsties uz mēnesi abi divi. Un pēkšņi viņiem viens pazīstams cilvēks. Bet ieklausies no svešas zemes, biznesmenis. Viņi nebija daudz pazīstami, bet šim cilvēkam viss gāzās un visus, vispār viņam vienkārši nekā negāja. Viņš bija nepareizs lietas darīts, viņš nebija desmit no tiesnes, viņš nebija īpaši upareizs, viņš bija iegājis pārāk daudz biznesā, būdams kristietis, viņš bija atstājis altārs, viņš bija atstājis kalpošanas laikus, viņš bija atstājis bībeli, bet viņam tagad bija slikti. Un ko dara šis pāris? Viņa ne tikai lūdz. Nu, lai viņš pats tiek galā, tur baigais biznesmenis. Nē, viņi paņēma un noziedoja savu kāzu jubilejas dāvanu. Tu varētu tā, ka? Kāpēc? Tāpēc, ka Dievs runāja. Tāpēc, ka viņi abi lasīja Bībeli, abi lūdzu, un viņiem Dievs runāja. Atdod par viņu, ziedo par šo cilvēku. Jūs glābsiet, jūs plaši atvērsiet debes lūks virs šī vīra, kas ir tur no Zviedrijas. Kas pat īsti nesaprot šo te, šī te pāra valodu. Caur tulku jārunāja. Tādā veidā, Dievs, mēs citam dāvājam dzīvību. Mēs citam pieskaroties, mēs dāvājam dzīvību. Jo mēs esam kā upuri. Mēs upurējam sevi. Un kāds top dzīves? Un kāds cits tev atdos savu upuri par tevi? Tas ir skaisti. Tas ir skaisti. Tā ir dzīvība, kas dzīvo. Halleluja, slāvu Tev, Kungs. Atnes savu upuri, paņem savu upuri. Paņem savu upuru rokās un padomā par ko tu padomā, kā tu padomā. Tu saki, svētais gars, Jēzus vārdā, es Tev lūdzu, palīdz man upurēt, palīdz man atvērt debesis virs kaut kādām lietām, kas ir svarīgas. Jo tikai Tu zini manu dzīvi, Tu zini man apkārtējo cilvēku dzīvi. Dod man saprast, kam lai es upurēju. Jo ir ļoti svarīgi, ko es tagad domāšu, ka mēs upurēšu, virs kurām lietām es atvēršu debesu logus. Jo mans upuris ir atslēgas debesīm. Mans upuris ir atslēgas debesīm. Es gribu atvērt šīs pareizās vietas pie pareiziem cilvēkiem, tur, kur tu gribi, lai es to daru. Jo lai arī es gribu, lai arī mana maize, tāpat kā Kristum, būtu arī tā darbus, kas man ir sūtīts un pabeigtos. Es Tev lūdzu Jēzus vārdā, Svētais Gars, izmanto mani. Izmanto mani šodien, Jēzus vārdā, lai es kļūstu, kungs, par Tava nama, dzīva upuri, kas pats labprātīgi atver debesis virs tiem cilvēkiem, kurus Tu mīli, kungs. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, mēs Tev slavējam, kungs, es Tev pateicos, un es gribu kļūt par to upuri, par to cilvēku, par to pielūdzēju, kungs, kuru Tu meklē. Tu meklē pielūdzēju, kurš upurēdam sevi glābtu šo pasauli. Mēs Tev pateicamies, kungs, ka mums ir iespēja dot, mēs Tev slavējam šodien, Jēzus vārdā, ka mēs esam tik brīnišķīgi radīti, ka Tu mūsu Dievs esi radījis, Tu esi mūs nosauc par brīnišķīgiem, skaistiem un labi veidotiem, mēs Tev pateicamies, mēs Tev slavējam, mēs Tev pielūdzam, un lai mūsu dzīves ikdienas pielūdz Tevi, Jēzus vārdā mēs Tev slavējam, halleluja, slava Tev, halleluja, no citā pakašīsī, nāc lēnām un noliec savu upuru. Ja tu gribi, lai pa tevi tev uzliek rokas un tu tici tam, tad paliec te pat.
kungs, mēs Tev slavējam, mēs Tev pateicamies, mēs pielūzam Tev, kungs. Halleluja, halleluja, samasaka, reba, šika, toro, bosija. Tu esi dzīvības kungs, Tu esi dzīvības ķēniņš. Tu esi mūžības kungs, Tev esi alfa un omega. Tu esi sākums un gals. Halleluja, es Tev pateicos, kungs, ka Tu pirms vēl mēs lūzam, katra mūsu vajadzība Tev ir zināma. Kungs, Tu gribi, lai mēs atveram savus lūpas, lai mēs runājam ar Tevi. Lai mēs izstāstam to, kas ir mūsu sirdīs, kungs. Mēs šodien pateicamies, ka Tava roka nav īsāka palikusi, lai palīdzētu, ka Tava auss nav kurlāk kļuvusi, lai sadzirdētu mūsu lūgumus un aizlūgumus par tiem cilvēkiem, kas ir mūsu apkārt. Mēs šodien lūdzam Tevs, lai Tava brīvība atnāk katra cilvēka dzīvē. Tu redzi šos aizlūgumus, Tu redzi šo cilvēku cerību un paļāvību uz Tevi. Lai atnāk brīvība, lai atnāk brīvība, lai dzīves gars no četriem vējiem iet tajos, kas ir paguruši, kungs, Jēzus Kristus vārdā. Iztiep savus rokas arī šajā virzienā, lai ir mūsu lūkšanas vienotībā. Kungs, lai mēs sūtam, mēs pravietojam atbildes, mēs sakam Jēzus Kristus vārdā dziedināšanu, mēs sakam Jēzus Kristus vārdā brīvība, atjaunošana, visāda veida atjaunošana, kungs, Tu esi spējīgs radīt visu no jaunu, Tu saki redzies visu radu jaunu, kungs, mēs vēlamies redzēt, mēs skatāmies ar ticības acīm, kungs, ka cilvēku dzīves atjaunojās, ka cilvēku attiecības atjaunojās, ka cilvēku veselība atjaunojās. Brīvība no visiem lāstiem Jēzus Kristus vārdā. Halleluja, šika toro bosika tāra barara bašējā. Kungs, mēs Tev pateicamies. Mēs Tev pateicamies, kungs, ka Tu redzi visu šos aizlūgumus, Tu jau sūti eņģeļus ar atbildēm. Jēzus Kristus vārdā. Halleluja. Pacel savus rokas. Ir kāds, kas gribēja nākt palūkt par savu desno tiesu? Kas gribēja Dievam, tāpēc, ka pēc desmās tiesas pienešanas procedūras, ja tu palasīsi vecā darībā, tur ir, kad, nu, kad cilvēks tā, kad to pienes ar pateicību. Ja tu vienkārši tā pienes, tad labi, bet arba, kad tu gribi vēl kaut ko pateikties Dievam, mēs vispārējā pievienosimies tam. Dievs, Tēvs, es Tev pateicos, ka es varu pienest šo desmito tiesu Tavā namā pie Tava altāra, kungs. Es Tev pateicos, kungs, ka Tu atver savus debes lokus virs manas un manas dzīves, kungs. Es Tev pateicos par to aizsardzību, kungs, ko Tu man dod, kungs. Un es Tev lūdzu, kungs, ka es varu palikt tajā visu savu mūžu, kungs. Es Tev pateicos un slavēju par katru labu lietu, ko Tu dod manā dzīvē, kungs. Visu slāvā un visu gods Tev. Amen. Amen. Mēs, kungs, paceļam šo desno tiesu pie Tavām svētām debesīm. Mēs Tev pateicamies Tās par noslēpumu, ar kuru Tu dalies ar mums, ka šīs desmitās tiesas un īpašie pienesumi, tās ir kā atslēgas debesu jumam, šīm trešajām debesīm. Mēs Tev pateicamies Tās, ka mēs varam šeit no šīs zemes, no šīs tumsas, kungs, atvērt Tavas svētās debesis, kungs, lai virs mūsu namiem, virs mūsu ceļiem, virs mūsu dzīvēm, virs mūsu pilsētām un valsts, kungs, atverās Tava debesu logi, atverās Tava debesu logi, Tava roka var aizsniegt mūs, var aizsniegt un vadīt, un mēs Tev pateicamies Tās par visiem dienamiem, mūsu valstī, mūsu zemē, kur pienas Tev desmitās tiesas un ziedojums, jo daudz logu ir vaļā, jo ir daudz latvieši, kas saprot šo noslēpumu, kas dara to, kungs, kas atver debesu logus, un Tava roka var vadīt šo zemi, mēs Tev pateicamies Tās par Latviju, mēs Tev pateicamies par robežām, mēs Tev pateicamies Tās Jēzus vārdā par mūsu valdībām un varām, mēs Tev lūdzam Jēzus vārdā. Kungs, lai Tavs gars valda, lai Tavs gars valda. Un mēs apie atvērtiem logiem mēs sūtam šos mieras veicienus Jeruzālēmē. Kungs, lai ir mieras Jeruzālēmē. Kungs, mēs to darām pēc Tavas pavēles. Un mēs sūtam šodien mieras veicienus Ukrainas Jēzus vārdā. Šīs baltās pļavas, kas ir pārpām ar cilvēkiem, kuri meklē garīgo patvērumu.
vārdā, kungs, izsūti sējēju, izsūti šos sējējus un izsūti šos pļāvējus. Kungs, jo lai viņi sastopās, lai ir kaut kas sēgina, kas arī pļauj, lai Jēzus vārdā šī zeme, kungs, nezina ļaunumu, lai mūsu zemē un mūsu robežās nav iebrucēju, lai Jēzus Kristus vārdā, kungs, šodien šeit stāvot, šeit šajās lūkšanās, uz šiem lūkšanu mūriem, kungs, mēs apjožam savu zemi, kungs, ar šo mūri, kungs, ar lūkšanu mūri, lai pāri visām Latvijas robežām, kungs, ir tavas asiņas, asiņas lāsas, Jēzus vārdā, tu esi izpētušo zemi, saviem darbiem, kungs, mēs tev pateicamies, kungs, par tiem, kas nav zaudējuši savu ticību, par tiem, kas ir, kas iet un turpina iet, kas iet un sēj tavu vārdu, kas iet un pļauj tavus laukus, mēs tev pateicamies. Jēzus vārdā mēs šodien stāvam šai lūkšanā. Kungs, ar debesību un zemi, lai mūsu zemē nav kara, lai mūsu zemē, kungs, nav asiņu un ļaunuma. Jēzus vārdā, kungs, to, ko cilvēks nevar, to tu vari, kad katrs no mums, kungs, svētā glītumā lūdz tevi, kad katrs no mums, kungs, nožēlo savus grēkus, šai zemē atnāk gaišums, šai zemē atnāk siltums, no šī upura spēka, no šī piedošanas upura, mēs tev pateicamies tās. Mēs tev pateicamies tās, ka tu mums dod noslēpumus, kādi nav šai pasaulē. Kungs, mēs tev pateicamies par šo garīgo gudrību, par šo garīgo spēku, kungs, par to, ka no garīgā rodas miesīgais, no garīgā rodas miesīgais. Mēs tev lūdzam, lai mūsos būtu mazāk dusmu, lai mūsos būtu mazāk ļaunuma, lai mūsos būtu mazāk atriebības, lai mūsos būtu mazāk baiļu, lai mūsu nami, kungs, ir droši patvērumi, kungs, lai tavs vārds šajos namos valda. Jēzus vārdā, kungs, mēs liekam tavā priekšā, kungs, pie šīm atvērtām debesīm. Mēs liekam priekšā, kungs, savus bērnus, savus vecākus, savus namus, visu, ko tu mums esi devis, savus īpašumus. Es nezinu, ko vēl, kas katram ir. Jēzus vārdā, mēs liekam priekšā to tavās rokās, kungs, Jēzus vārdā. Jēzus vārdā, jo mēs esam maza tauta, mēs nevaram pasargāt paši sevi, mums vienīgā uzticība, kungs, ir uz tevi, mēs varam mainīties savā būtībā, savā sirdī, savā domā, savos viedokļos, savā nostājā, savā darbībā, kungs, mēs varam mainīties, un lai tas maina šo pasauli, lai tas maina šo pasauli, katrs mūsu upurs, lai maina šo pasauli. Jēzus vārdā, mēs tev pateicam, mēs tās par šo gudrību, par šo gudrību, par šo gudrību, par šo gudrību, Jēzus vārdā, halleluja, mēs tev pateicamies tev, kungs, šodien, kungs, izmaini mūsu dzīves, izmaini mūsu dzīves, izmaini mūsu saprašanu, Jēzus vārdā, kungs, jo tavs vārds ir vienkāršs, tu esi vienkāršs dzīves Dievs, kungs, tu esi tas, kas izmaina. Kungs, lai mūsos patiešām piedzimst šī vienkāršā bērnišķīgā ticība, jo tu esi teicis, ka ja mēs nebūsim kā bērni, mēs netiksim debesu valstībā. Mēs tev pateicamies, kungs, ka mums ir sagatavoti nami tur debesīs. Mēs tev pateicamies, ka tā būs vieta, kur nav ne sāpju, ne baina, ne asar, kungs, mēs tev pateicamies. Mēs tev pateicamies, kungs, mēs tev slavējam par to, par šo bērnišķīgo cerību, ko tu mums dod, ka mēs satiksimies ar saviem vecvecākiem, un tur mēs satiksimies ar saviem draugiem, un tur mēs satiksimies ar saviem bērniem un bērnu bērniem. Kungs, dod mums šo saprašanu, kā savas dzimtas ievies šo debes valstībā. Dod mums saprašanu, kungs, un drosmi, Jēzus vārdā, jo šī ir pilnīgi cita pasaule. Kungs, mēs tev pateicamies. Mēs tev pateicamies, kungs, ka mēs varam būt šai zemē jau kā gaisma, kungs, kas nes šo labo vēsti. Kungs, mēs tev pateicamies. Mēs tev pateicamies, kungs. Mēs tev pateicamies, lai tavs gars piepilda mūs šodien. Lai tavs gars piepilda mūs šodien ar savu mieru, ar savu prieku, ar savu debesu valstību. Jo mēs esam šodien šeit, debesu vēstniecībā. Kungs, mēs tev pateicamies, ka saskaņā ar tavu vārdu, šeit valda tavs gars, šeit staigā tava eņģeļi no debesīm uz zemi un atpakaļ. Mēs tev pateicamies, kungs, ka mūsu lūkšanas pašas savā spēkā. Kungs, atnes šos laupījumus. Mēs tev pateicamies, kungs. Mēs tev pateicamies, kungs, ka var padzīt stipro no robežām. Var padzīt šo stipro, jo mēs kalpojam visu stiprākajam Dievam. Tu esi kungu, kungs, un čēniņš. Un mēs tev savas muguras liecam. Mēs tavā priekšā savus ceļus liecam. Kungs, lai cilvēku priekšā neliektos. Kungs, lai Jēzus vārdā, kungs, mēs varētu kļūt citiem par tuvākajiem un palīdzēt viņiem. Bet Jēzus vārdā,
kungs, lai mēs nelieku savus ceļus ļaunam priekšā, lai mūsu bailes neliek mūs, bailes no cilvēkiem neliek mūs liekties un salūst. Jēzus vārdā, kungs, es tev pateicos, ka tavs debesis ir vaļā, ka mēs varam atvērt šīs debesis, un tava roka nav par īsu, lai mūs aizsniegtu. Tad, kad mēs pakrītam šaubās, tad, kad mēs nevaram noticēt, tad, kad mums no mums kaut kur pazūdos ticība, Jēzus vārdā, es tev pateicos, ka tu sūti cilvēks, kuri paceļ manu ticību, ka tu sūti mums šos palīgus. Kungs, es gribu būt izsūtīts, es arī gribu būt izsūtīts, es gribu būt, kungs, šis upuris, kas ietver citiem un atnes savu gaismu, un atnes savu debes valstī, un atnes jaunu cerību, lai mūsu zeme neiznīgs. Es tev pateicu, es tev slavēju par šo noslēpumu, par šiem lielajiem noslēpumiem, ko tu mums dod. Es tev pateicu, ka mēs esam brīnišķīgi radīti, mēs esam tev minie bērni, mēs tev pateicamies. Amen. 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 Pasaka, es brīnišķīgs esmu. Nu, pasaka tad citam, tu esi brīnišķīgs. Pats sev nevar, bet tu esi brīnišķīgs. Tu esi brīnišķīgi radīts. Un tā ir patiesība, tu nemelo, kāpēc? Tāpēc, ka Dieva vārds tās saka, tu esi brīnišķīgi radīts. Vai ne? Ko? Aizvien mājās un kādām piezvien, pasaka, tu esi brīnišķīgs. Tu esi brīnišķīgs cilvēks. Un tas nebūs teikts ar kaut kādu manipulāciju vai ļaunumu vai kaut kā. Tā ir patiesība. Tā ir patiesība. Amen, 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 amen. Mēs varam vien dziesmas kopu uzdziedāt. Man gribas kaut ko uzdziedāt. Dievs mīl priecīgi devēja, amen. Varbūt tās tu pie tādas domas nepieķersi, un nu, cik ilgi var lūgt, nu, cik ilgi var lūgt. Nu, ja kaut kā divkalpojumam jābeidzās, taču ir. Bet šis ir lūkšana nams, tāpēc nebaidies lūgt Dievu. Un... Halleluja! Dievs ir dzīvs, ne tikai lieldienās, ne tikai Ziemassvētkos, bet katru dienu. Amen. Mazie kalpotāji nāk lēnām. Atlais redz, caur tevi mēmais teic, caur tevi viss to dzīvs, caur tevi sirdis dzied, no tevis tumsā bēg, tevis dēļ man dvēsle dzied, esmu brīvs, esmu brīvs. Caur tevi atlais redz, caur tevi mēmais teic, caur tevi viss to dzīvs, caur tevi sirdis dzied, no tevis tumsā bēg, tevis dēļ man vēstlē dzied, esmu brīvs, es esmu brīvs, esmu skrietis brīvs, esmu savā dzīvē. Esmu skrietis brīvs. Esmu Dejot brīvs. Dejot brīvs. Tev vien dzīvot esmu brīvs. Tev vien dzīvot esmu brīvs. Esmu brīvs. Caur tevi nāk valstība, caur tevi nāk uzvara, caur tevi man baiļu nav, caur tevi mans parazest, caur tevi ir uzvara, tevis dēļ man vēstlē dzied, esmu brīvs, lai nāk viņa valstība. Caur tevi nāk valstība, caur tevi nāk uzvara, caur
Sam tevi man bailu nav. Sam tevi man spārācēs. Sam tevi ir uzvārā manā dzīvē. Tevi steid man vēstlē dzien, esmu brīvs. Ko dziedam mazie visu kopā? Esmu skrienties brīvs. Jēzu mūs tu atbrīvo, nu esam brīvi mēs. Pasaka savā zīmē. Nu esam brīvi mēs. Jēzu mūs tu atbrīvo, nu esam brīvi mēs. Jēzu mūs tu atbrīvo, nu esam brīvi mēs. Jēzu mūs tu atbrīvo. Jēzu mūs tu atbrīvo, nu esam brīvi mēs. Jēzu mūs tu atbrīvo, nu esam brīvi mēs. Esam brīvi mēs. Esam brīvi mēs. Hey! Esam brīvi mēs. Esmu skrietējs brīvs. Cilvēks. Mums vajag nosvētīt un pateikties Dievam par to, kas ir.